Labi, ejam, dodam. Un jūs, kas man esat no kuras puses? Burtnieku novads, Vecītes pagasts. Burtnieku, ezera izteka. Izteka, tur, kur tās lielās zivs ir. Jā, tur tās lielās zivs. Tur jūs esat. Un ir arī šeit kāds ir no tiem zvejniekiem, kas ir lielākos lomas izvilcis. Jā, kāds tev bijis lielākais? Māri, kāds tev bija? Zutis toreiz. Bija tāds, nu. Kilogramus. Manā garumā drīz. Garš bija. Garš Zutis. Jā. Ja viņš izstāsta, ko viņš vilka, tad tur ir labāk neklausīties. Ar prešņori. Nav nekā. Sākumā mums bija 2 hektāri ķiploki, tad palika 1,6 hektāri, un šogad stādīsim aptuveni hektāru. Ja? Katru gadu samazinām savu audzēšanu, jo labi izaudzēt, labi saražot, pārdot viens nevar. Ja? Un tāpēc mums ir papildspēki, mums ir 3 saimniecības Vidzemē, kuras priekš mums audzēja ķiplokus bioloģiski. Un tad mēs, protams, arī nedaudz atstājam savu audzēšanu, bet jau tas lēnām iet mazumā, jo stādam ar rokām, ravējam ar rokām, vācam ar rokām, bet tas ir milzīgs darbs, ko nu, nevar visu izdarīt viens. Jo tā ravēšana sanāk 3 reizes. Ja jūs nokavēsiet dzieda novākšanu, viņš paliek ciets, nu šķiedrains, viņš galīgi nav garšīgs. Bet mēs tad to īsto brīdi zinām, mēs novācam un taisam ķiploku ziedu zaļo pesto. 20, 30, viss skaistāko sēkliņām ķiplokus. Sējiet, ja? Jo es arī sēju no sēkliņām ķiplokus, un tā esmu savu selekciju, ja? Jo ļoti grūti, kritiski ļoti stādīšu. Tas ir šis tāds teiktes, jo ņem un griež, ja? To jūs varēsit mēģināt pašiem. Tad pēc tam no tām ķiploku granulām mēs savās dzirnamās lielajās samaļam smalku pulveri. Un ir 3 pulverīši. Ķiploks ar dilli, arī dillīti audzējam. Un ķiploks ar es daudziem vidiniekiem prasu. Un es atceros vienā tirdziņā tāds sirds kungs man saka, meitiņ, tu gan neko no dzīves nesaproti. Nu taču ķiploks medū rūks, nu taču nevar uztaisīt. Es viņam stāstu, es saku, pasaulē ir tā, tad var uztaisīt. Un tad Imants bija viens no tiem, kas uzklausīja, paņēma mūsu ķiploku pulveri un pusgada laikā atrada mērķu ķiploks upeni un nedaudz īsts. Brūveri, nu ļoti tāda pēļa. Viņi mums uzbrūvēja ķiploku alugu. Un arī ir ķiploku šnapsts. Ja? Tas ir ķiploku šnapsts, tiek viņu uzlēja tātad uz ķiplokiem un tad viņš kādus pāris mēnešus fermentējās. No sākuma viņš ir balts kā piens, un tad lēnām izdzirdinās. Un mani mednieki smēja, viņi saka tā, nu, Ines, tu piecas glāzītas un pārādās. Un kompetes mums vāra, man ir ļoti skarbi, kurš esi dzirdējuši tā, un tā ir sirsniņa, un reku, tur ir aizgājusi reku šī tā. Lai jūs zinat, kas tas ir, mēs bijām pie prezidenta. Un prezidents ir patrons zaļiem sertifikātam, un mēs saņēmām zaļo sertifikātu, ka mēs zaļi strādājam, ja? Audzējam un arī visu pārējo. Un tad prezidents, eku būs bildīt arī, prezidents mums atsūtīja fotčeni ar parakstu. Ja zinat, cik fēni bija, nu es atnāku vēstu un tur iekšā fotu pateicību. Vēl parakstu. Nomināciāla mazāk Latvijas. Mazais ražotājs. Un pirmo vietu saņēma, nu, kad sākās apbalvošana, bišķiņa lūpa bija tāda, ja, ka nav pirmās 3 vietas. Bet pirma, un sāks tā apbalvošana, sauc pirmā vieta smiltenes piens. Mēs tā, 100 gadi un ir 100 darbinieki. Otrā vietā milzu pārslas no Jelgavas puses. Trešā vieta maiznīca flora no Siguldas, kur arī 11 gadi un daudz darbinieku. Un mums ceturtā vieta, 2 gadi bija un 3 darbinieki. Jā, mums ir Ronenburgas Daldes.
Reku palaidīšu rinķi. A top veikalā var, a viņi iegādās? Top veikalā nē. Cik maksā eiro? Viņš ir 5 eiro vērtībā. Jā, bet nav... Да. И здесь хорошо посмотреть. Agnese. Jā, labs amatnieks. Un šitā mājiņa mums ir no Igaunijas. Pavasarī divu dienu laikā viņu uzbūvē. Igauni baigie malači spārībā. No Igaunijas, jā. Nu tātad, pastāstīšu, ko mēs īstītā. Beigās viņš tiem produktiem sen jau ir pārsniecis to dienas normu jau daudz kārtīgi. Piemēram, arī bērni ļoti labi zina, cik ir kolā grami. Šitajā mazajā kolā ir 60 grami cukurs. Iekšā tas ir 3 dienu norma vienā mazajā koliņā. Vienā lielajā divtrīkajā jau ir 12 dienu norma cukurs. Un ja vēl klātiem, piemēram, paņem saldējumu. Tas gan, piemēram, saldējums vai mārsiņš, tur jau var vienkārši skaitīt klāt. Daram, tad tikai uztaisam mums tās čelītes, tad mēs lielajās bļodās visu samaisam attiecīgi ar tām garšvielām. Un tad liekam uz pannām šitādām lielām un liekam krāsnī. Šitā vispār ir mazā krāsnes, kuru mēs praktiski vairs neizmantojam. Mēs viņu izmantojam kā noliktavu kadreiz. Ja mēs ražojām, mēs arī nekurinājām krāsni vispār. Mēs kaut kādu nedēļu vispār nekurinājām krāsni, jo iekšā bija ļoti karsts. Tagad vismaz izņēma to motoru, izlika ārā aiz sienas, tā vismaz mēs šeit varam elpot, jo ziemā, ja būtu tagad viņš te, tad mēs nemaz neienāk. Jūs esat šobrīd mūsu siena un makaronu ražotnē. Un strādājam jau 12. Gadu. Varbūt kāds ir bijis kādā brīdī pie mums. Es vienmēr to pajautāju, jo ir bijuši tādi cilvēki. Tā kā tas priecē, bet ļoti labi. Es jums stāstīšu visu pilnīgi no jauna. Nu tā... Zaļais sirs. Ar to patiesībā sākās viss šis stāsts, varbūt kāds redzējis veikalos vai garšojis agrāk, jo agrāk šis produkts bija pirms gadiem 34. Jā, rīdējamais. Jā, mums arī rīdējami. Un tā gatavošana, ražošana ļoti tāda īpaša, bet mana vīra māte Marija zināja recepti un zināja uz to, kā tas ir vienā no Šveices kantoniem, tas arī ir kā nacionālais produkts, tā kā tas nav gluži mūsu izdomājums, bet tas ir jau ar savu stāstu. Nu re, tā kā sīrāboļš, tas ir zaļais zelts, tāda pati burciņa. Sieras ķiplūks, sieras ar ķiplokiem, un te ir sieras ar garšaugiem. Ir paprika, tomāts, viņi visi tādi smuki varam. Varam uz maizītēm, zupās. Ir produkta, veikalos ir 82% sviesti. Mēs ņemam to sviestu. Kausēm ļoti lēna suguns, atdalās viss liekās ūdens un liekās vielas un paliek lūk šāds te. Redziet, te mums ir jau lielie iepakojumi. Apsenis, viss var šogad. Redziet, tāpēc zelta sviesti, jo viņš tiešā. Došu arī nogaršot, redziet, te var redzēt tādas mazas bumbiņas ar garšaugiem. Tur ir dilles, paprika, viss kaut kas. Bet pamatā ir vaipienu viespiens. Tā kā droši krāniem patiesībā ir tāds, ka... Mēs arī iesim iekšā makronu ražotnē, lai jūs redzētu kāds viss top. Jo labi, ka jūs atbraucāt darbdienā. Un mēs izrādām īpašu etiketi, kur ir skaistās Raunas pilsdrupas. Jūs jau bijāt? Nē, bet būs vēl. Jā, jūs varat tagad teikt skatīties. Jo tiešām ļoti liels ievērojums un kāpa taukšā tad brīnišķīgs skats uz Raunu ir. Un tad rekordiem mums ir makroni, ar tie ir āboni. Un te ir patiesībā viss, man liekas, visām kaumēm ir ar sīkoliem. Ir kariju, dillēm, tomātiem,
spināts, klasiskie burkāns, paprikti, jūs varat plēst. Jā, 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 uz kūtas pusi tā, lai uz decembri iekšā. Tā mēs parasti uz decembri laižam viņas iekšā, un tāpēc arī tāpēc tagad viņas ir gandrīz dzīvi pagājis Rīgā pilsētā. Un es pārsvarājos vadīt dažādas uzņēmumus, visu mūžu nostaigājos uz Volgām Baltā kaklasētēm, un tad nolēmas pārcelties pilnībā uz laukiem un pavadīt pārī laukiem. Tad ir Dorberi, tie ir pilnīgi balta melnu galva. Bet viņš tās izteiktāki balta, redziet, ka maziņa tāda. Nāk šurp aitiņas, aitiņas. Aitas, būs. Nu šeit ir ap 200, te ir pārsvarā vēl palikušas mammas ar bērniem, kuras nav atņemti bērni no... Tas jau nav atīsē. Jaunās meitenes, no šeit ir... Un, redziet, kur viena tāda spalva, tā kā nodiluša. Redziet, tāda liela melna galva. Tā ir jaunaita, tā ir tā Dorper, ko mēs uz kuru šķirni mēs ejam. Viņas nav jācer, viņam spalva krīt pati nost. Līdz ziemai tas kažoks viņai nost atkal, un tad viņš sāk augt no jauna. Mēs tā kā ejam, lai mēs tiktu līdz tādām ganām pūkam, jo viņas nevar nopirkt tikpat kā nevar. Kur tīrīšana tā notiks? Jā, tīrīšana elementāri. Tīrīšana notiks šomēnes jau beigās. Tik līdz pabeigšu savus skapsienus, tad jau ir izvēlētas pļavas, mums ir pēc plāniem, mums ir attiecīgi jau, mums cilvēki mūsu vietā, mums zina, cik mums ir lopiņi, un viņi jau zina, cik jābūt ir kakam. Un vai viņas ir vai ne, viņas neinteresē dienestiem bioloģiskiem, viņi jau ir normas, un ir kaut kāds lauks, kurus es pasaku, kurus es aparšu šogad, un pārkultivēšu, un es vedu ārā. Man ir mazais traktoriņš ar dakšām tādām. Un tad es nojaucu tos aizgalbus, jā, ārā piedzinu traktora piekabi, un ar mazo traktoriņu pa kušķim. Jā. Es esmu Raunas novada turismu informācijas centra vadītāja. Arī turismu organizatori vada arī ekskursijas, esmu arī jauniešu centra vadītāji, tā kā plaša spektra cilvēks un centīšos arī kļūt par vēsturnieku šo stundiņu, lai jums iedot kādas zināšanas, pamatzināšanas par to, kā Rauna ir cēlsies un kas šobrīd ir Rauna. Tātad šī vieta nav nejauša, kāpēc mēs esam šeit, jo Rauna 6. gadu 1000. ēras bija pirmās civilizācijas pazīmes Tanīs kalnā, kas ir Stabraga virzienas. Šobrīd ziemas variantā reizēm kalpo kā divkalpojuma vieta. Tā ir tā draudzes uzturēšanās tālu mazākiem pasākumiem. Bet šie sieniem priekšā redzam plāksni. Un vecs kalpā vietā ir piemīst plāksni, bojā gaišajiem draudzes locekļiem. Šī ēka, kas ir aiz muguras, ir Raunas novada Bulemes, tā ir pašvaldības ēka, kas kādreiz bija pirmā sabiedriskā ēka Raunā. Viņa ir restaurēta, kas, protams, visādot laikos, kad ir bijusi hambara, čeks hambara un tādas lietas, neniešu vidū, kā kārtīgs cilvēks, kā uzņēmēs, viņam patīkā izdot naudu. Viņš ir ļoti krāsas un atpār. Ir sava veida ornamenti, romānijas stilā. Tā arī pats labumīgs ir lejā, un tad visi pārējā iedzīves, kad būvējās uz augstu, tā mums ir sanāk industrijā, un sajons ir augstā, skola ir lejā augstā, daudz dzīvoku mājas ir tajā galvā. Tad visu šos jaunos uzņēmējus, kad jums ir, piemēram, tīpūra. Iesaistās projektos, viņam ir tikai kaut kāds nians, kurās viņas ir jāpapīt, kā, piemēram,
Latvijas ciklokam viņi atrodas pašvaldības īpašumā. Jā. Šī pašvaldības, tā ir pašvaldības ēka, kur viņi atrodas, un kamēr viņi sāka peļņas atgūšanu, nu, tātad viņi sāka savu darbību šo divu gadu periodu, arī pašvaldība neprasīja īres maksu, un tas ir tāda veida atbalsts, kad viņi var uzsākt savu uzņēmēju darbību patstāvīgi, kad viņi ir pelnīgi, un var arī sākt savu uzņēmēju. Mēs priecājies uz redzēt, mēs atcerīšam šeit. 6 gadi, 5 gadi, vispār tikai darbojamies. Stāsts sākās 89. gadā, kad vīra tēvs iegādājās šīs lauku mājas. Tās nav mūsu dzimtas mājas, bet nu, par tām pamazām to. Un vīra vecā, principā stāsts par virzīju, stāsts par manu vīru, kur šobrīd ir Tallinā, un tādēļ nevar pats jums prezentēt visu, bet es darīšu, ko varēšu labāko. Ja? Vienmēr sakot, viņa vecākiem ļoti patika bērža sulas, un viņi meklēja receptes, kā viņas saglabāt, lai viņas nav glumas. Es pieļauju, ka ir cilvēkiem, kuriem ir pieredzes ar bērža sulām, viņas taisīja tad ar rozīni, tad ar ledeni, vēl kaut kā ar upeņu zariņu. Tā tas pamazām vīram ļoti patīk eksperimentēt, un viņš nonāca beigās līdz veselām piecām garšām, par kurām arī jums pastāstīšu pamazām. Paldies! Ar cikļonu miziņu, ar krustaklīnu karce D, kas ļoti labi iet arī Ziemassvētkos D, karce D, un saldēs birzi, ko jūs arī varēsiet vēlāk nobaudīt. Ko mēs tagad dzeram? Tagad jūs dzeram ar piparu mēru. Tas ir garšīgā. Vai ir tiešām pakāpējuši pildamies pudelēs? Skalojam, tā skalojam mēs apkārt neredzu, bet viņš ir viss notiek manuāli. Mēs esam ļoti maza ražotnīte. Cauru gadu strādā trīs cilvēki, kas ir viens no tiem ir ar papīriem, pat nevis praktiski, un uz sezonu mēs ņemam vēl vienu cilvēku. Tā kā var teikt, divi cilvēki uz sezonu, trīs cilvēki ir tie, kas šajā ražotnē darbojās. Sākotnēji tie litri bija, nu, 300, kā jau es teicu, bet tad jau mēs izaugām līdz tagad jau 20 tūkstoši litrus mēs valsam katru gadu, un tie ir 700 bērzi, kurus mēs tuvējā apkārtnē ar kaimiņu, sadraudzību, ja. Tātad mēs viņus atgūstam un ar viņiem tā kā un ar vārdu sulā cukurs ir no 0,6 līdz 1,3%. Tad ar to šī viena muciņa ir apmēram 1 litrs vārdu sulas sirpa. Es viņu salīdzinu ar mūsu, tas ir Latvijas melnie ikri, principā. Nu, tas, tas vērtīgums un tā ekluzivitāte ir ļoti augsta. Tas princips ir tāds, ka no tās mucas viņš pamazām tak iekšā tajā krāsnī, un tvaiko ārā maksimāli. Viņš ir uztaisīts tā speciāli, tas viss krāsnes dimens ir tāds, ka tur ir maksimāls karstums. Šis ir otrais posms, un trešais posms ir tajā, kur mēs jums rādīja, tajā laboratorijā. Ir tūt? Napisana. Это вот на этой было.